Vau, vau, vau. Labdien, cienījamie kolēģi! Es lūdzu jūs ar vislielāko atbildību pievērsties jautājumam par Nacionālās elektroniskā plašsaziņas līdzekļu padomes locekļu ievēlēšanu un Ginta Grūbes atbrīvošanu, tātad atcelšanu. Nepilna padome, kolektīva un katrs padomes loceklis atsevišķi atbild Latvijā par 23 miljoniem eiro gadā nodokļu maksātāju naudas izlietojumu efektivitāti un tās liederību. Vai varētu pārtraukt šo deputātu valkšķēšanu? Es teicu valkšķēšanu, jā. Jā, paldies. Dažlaps Šadurskis, protams, var tagad miljonu bīdītājs no budžeta un finanšu komisijas, viņš redz smīkņāt, sakot, kas tad valsts budžetam ir 23 miljoni. Es runāju par Gintu Grūbi, es arī runāju. Es arī ļoti atbildīgi runāju, man ir pat runa, ļoti atbildīgi. Atļaujiet man priekšu, jūs man atkal slēgsiet mikrofonu ārā vai policija man izņems, kas notiksies tagad. Tad atvainojiet man lūdzu vēlreiz. Kolēģi, Nepilna padomes atbildība nav tikai nauda. Gints Grūbe un Nepilna padome atbild par masu mediju, īpaši sabiedrisko mediju veidoto saturu Latvijā, kas tieši ietekmē mūsu līdzpilsoņu uzskats un pārliecību propagandas kara apstākļos. Būsim atklāti šajā karā, mēs neesam uzvarētāji. Līdz ar to nenovērtēsim par zemu problēmas svarīgumu. Gints Grūbe. Koalīcijā esošajām partijām varētu būt vilinājums ievēlēt sev vēlam kandidātu no padomes atkāpušās Grūbes vietā. Bet atcerēsimies lūdzu likumu. Elektronisko plašsaziņas līdzekļu likuma 56. Panta otrais punkts saka, ka Nacionālās elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomes locekļu kandidātus, konsultējoties ar biedrībām un nodibinājumiem, kas darbojas plašsaziņas līdzekļu izglītības, kultūras, zinātnes un cilvēktiesību jomā, izvirza Saeimas cilvēktiesību un sabiedrisko lietu komisiju. Es vēlos aicināt kolēģis ievērot likuma garu un jaunā Nepilna padomes locekļu ievēlēšanā nesteigties, bet konsultēties ar sabiedrību, kā to prasa likums. Ar Ginta Grūbes un Nepilna padomi mums Latvijā nav paveicies, jo tai pamatos pašos nav saprašanas par valstiskās apziņas pamatvērtību, tātad patriotismu. Tā pieļauj, ka sabiedriskie mediji ir aizmirsuši par sabiedrības interesēm, bet fokusējas tikai uz varas partiju darba analīzi, to slavināšanu vai kritizēšanu. Gints Grūbe. Bet cilvēkiem politika nav vienīgā interese. Ar pārspīlētām sarunām par politiku mēs zaudējam cilvēku ticību valstī. No Ginta Grūbes pagājušā nedēļā mēs esam saņēmuši, nu jau pirms divām nedēļām, esam saņēmuši vēl vienu pierādījumu Nepilna padomes nekompetencei un iespējamai kaitniecībai. Nepilna padome savas likums noteiktās kompetences ietvaros ir mainījusi vienai radiofrekvencei, konkrēti radios konto 102,3. Latviešu valodas pārraides prasība uz krievu valodu. Cik es esmu dzirdējis, Dimanta kungs pats personīgi priekšsēdētājai ir apsolījis, ka nekā tāda Latvijā divus pēdējos gadus nenotiksies. Tas ir noticis. Kāpēc? Lēmums tiek motivēts ar tirgus situāciju. Tas ir smieklīgi. Šiem cilvēkiem maksā par valsts interešu aizstāvēšanu. Kur ir patriotisms, kur ir vīzija, kur ir misija? Nekur. Kāpēc šobrīd tiek mainīta pārraides valoda frekvencē? Iemesls ir vienkārši – nauda. Propagandas kara ietvaros radio frekvence ir kļuvuši. Tēma ir tāda, Loskutov kungs, tēma ir tāda, ka visai sabiedrībai kopumā ir jāiejaucās šobrīd šajā te. Es jūs aizsmakušajā balsī vispār neko nesaprotu, Loskutov kungs. Netraucējiet cilvēkiem runāt. Tātad.
Gīns Grūbe aiziet. Labi, nav svarīgi, kas viņu motivē. Ja man prasītu, kas viņu motivē, es teiktu, ka viņu motivē privileģēts filmu producents, kurš ievērojam gūs finansiālu labumu no Latvijas 100-gadas svinību budžeta, lai viņam veicas visu gaišu, bet Ginta Grūbes atkāpšanās sabiedrībai dot iespēju mainīt esošo mediju politiku Latvijā. Es esmu kritizējis Nepu padomu par finanšu līdzekļu vieglprātīgu izlietojumu, tālredzības trūkumu un augstprātību. Kā jau teicu, vēl ar vienu uzskatu, ka ar Nepu padomu mums nav paveicies. Bet tagad mums ir iespēja sliktu Nepu padomu padarīt par labāku. Lūdzu, izmantošim šo iespēju. Paldies! Ievēlēsim lūdzu profesionālu cilvēku šajā padomā, vismaz vienu cilvēku.